Mans mēdijas redakcija atrodas Rīgas zooloģiskā dārzā. Šodien mēs noskaidrosim, cik droši zoodārza darbiniekiem ir strādāt ar bīstamiem dzīvniekiem, proti plesējiem. Dodamies! Darbs zoodārzā ir ļoti interesants, bet ar savām īpatnībām. Tas nozīmē, ka ir jāievēro dažādi drošības noteikumi attiecībās ar dzīvniekiem un būtu vēlams tos nepārkāpt. Biežāk nelaimes gadījumi notiek tajos brīžos, kad piemirst par šo te drošību un ka nenovērtē šos te dzīvniekus. Tāpēc arī mums ļoti patīk cilvēki, kuri strādā zoodārzā ilgu laiku. Viņi vienkārši tiešām ir pieraduši, zina tā dažādas nianses, par kurām grāmatās netiek rakstīts. Kad es nācu uz zoodārzu, es gribēju strādāt ar vilkiem. Man sanāca pastrādāt ar vilkiem, viņi ir fantastiski, ļoti interesanti dzīvnieki un ļoti ar viņiem kā ar sapieriem ir jāstrādā, tāpēc, ka viņi nepiedot netaisnu rīcību pret sevīm. Un vispār pret dzīvniekam ir jābūt pirmkārtam godīgam. Un tīģeri tā ir tāda, nu, tāda pamatmīlestība. Principā nav starpības, cik liels dzīvnieks. Jo tāds mazs susuris var sašķērēt ar zobiem roku ļoti nopietni, jā. Un mēs no plēsīga, tā kā mēs pie plēsīgiem dzīvniekiem neejam iekšā, jā. No viņiem ir mazāk trauma nekā no tādiem mazākiem dzīvniekiem. Attiecībā par bīstamajiem dzīvniekiem mums ir izveidotas dažādas drošības sistēmas. Tas nozīmē, ka mūsu darbinieki neiet iekšā pie dzīvnieka, lai iztīrītu viņam voljeru. Ir pārdzīšanas sprosti, kuros, teiksim, uz laiku ievieto šo te dzīvnieku, tad paaicina dzīvnieku, lai viņš aiziet uz to voljeru. Un savukārt to atbrīvojušos tukšo voljeru ņem un iztīra, izmazgā, izpucē, saliek arī daudzkārt barību, un tad viņi pārlaiž atkal atpakaļ. Ziniet, ja iekšā iet pie tīģera, tas arī varētu būt vienreizējs pasākums. Cik jūsuprāt ir bīstami strādāt zooloģiskā dārzā? Zooloģiskā dārzā, manuprāt, tā bīstamības robežā varētu būt 50 uz 50, jā. Noteikti, manuprāt, ir jāievēro tā darba drošība, kas ir, uz ko katrs darbinieks parakstās noteikti. Tad vajadzētu arī varbūt individuālās darba aizsardzības līdzekļus. Cenāk nodrošināt zoodārzam vai arī pašam. Смотря с какими животными, но работники зоопарка должны быть обучены, должны пройти инструктаж по технике безопасности, чтобы знать все правила и соблюдать. Nu, tas ir atkarīgi, kur tu strādā. Ja teiksim kioskā, nu, tad īsti bīstami nav, bet ja tu baro dzīvniekus, nu, tad tur var būt bīstamība, bet tas ir, ja tu pacenties. Manuprāt, ļoti droši darbvieta noguldīt. Pašā sākumā, kā bija, nu, tagad ar savu pieredzi es to vairs nepieļautu tādu. Mums atveda svitrenās hienas. Un bija, nu, karantīnas telpas, nelielas, pārdzenamos prosti īpaši nebija. Un barojām mēs viņus ar bļodu, nu, bļodā likām barību. Un vienā brīdī bļodas apsīkās, tāpēc, ka dzīvnieks vienkārši lika tik tālu no durvīm bļodas, ka, nu, es vairs nav kur likt. Un es no rīta iegāju pie hienas iekšā. Un viņa man uzlika kājas uz pleciem un skatījās ar savu smaidu sejā. Hienām ir, nu, zobi praktiski tādi paši kā lācim, neskatoties uz to, ka viņi nav tik lieli. Šajos gados ir bijis tā, kad sanāca tā redzēt, ka Aļona tā iet gar tīģera aploku pavisam tuvu, un tīģeris izstiepjās savos 3 metros apmēram augstumā. Jā? Un tad tu apskati, redzi, ka saproti, ka Aļonai tā divreiz mazāk gandrīz vai nekā tīģerim ir. Jā, bet viņam mierīgi aiziet garām, un tīģeris nekas nesanāca, sabiedēt nesanāca. Un tāpēc darbā ar šiem dzīvniekiem ir jābūt ilgstoši strādājošiem un nebaidīties no viņiem un nenervozēt no viņiem.